panākt jaunu krājumu sabiedrību veidošanos reģionā, atbalstot jaunās krājumu sabiedrības ar dažādām tehniskām lietām vai ar finanšu lietām, respektīvi līdzīgi kā tas ir pašlaik Lietuvā, kur teiksim, ir viena centrālā krājumu sabiedrība, kooperatīvā banka, kurā biedri ir visas krājumu sabiedrības, un tad šī kopējā banka darbojas ar refinansēšanas instrumentiem, viņiem ir kopēja internetbanka, viņiem ir kopējas maksājuma kartas, viņiem ir pat drīzumā kopējas bankumā. Jā, restīvi, viņi domā, kā aplašināt šo finanšu pakalpojumu loku. Pareizē palabojot. Par bankumā tiem un būtu pateikt, tas ir diezgan dārgs prieks, un vai tas ir lietuvieši iet uz to Kanādas modeli, kad ka es valstī varu izmantot jebkuru krājumu sabiedrību, tā kā man nav, ka tā ir mana krājumu, tā ir cita, jo savu šo jumta organizāciju, šo pakalpojumu pārspēlē, tu, ko es esmu biedrs, līdz ar to es tiešām varu uzspēlēt to krājumu sabiedrību kustību jau visu tā savu piederošu. Tad, ja es pālašnieks esmu krājumu sabiedrību sabiedrību, tad Liepā varētu pēc problēmā uzspēlēt saviem pakalpojumu. Tas arī mums nebūs nākotnē. Nē, nu, tas priekšlikums faktiski balstās uz trim lietām, tā ir tātad Lietuvas pieredze, kas ir gājuši mūsu ceļu, mūsu pašu pieredze, un balstos uz to sociālas un ekonomikas komitejas atzinumu, kas ir balstīts uz pētījumiem, kā Eiropā, kas Eiropā notika krīzes laikos, un tur ir atzīts, ka visefektīvāk ir strādājuši tātad kooperāciju, kas ir ar dažādām naudas ienākuma avotiem, kas ir veidot pēc teritoriālā principa, un kas ir vismaz divu līmeņu kooperācija. Tad šī jumta organizācija tiek atzīta Eiropā par... Turpat ir atzīts, ka tur, kur ir šī jumta kooperācija, kur šī kustība gan stabilāka, gan veiksmīgāk attīstās. Otrā, tad piemēra, kā ejam mēs, tad mēs izausim kādu dienu līdz otrā līmeņa, tāda Eiropā faktiski pieredze īsti nav. Arī gadsim garumā, jā. Mēs esam gadumā atlikt atlikt arī Es domāju, ka mums 100 gadus nevajag atlikt, mums ir jādabū grozījumi likumā kādā mēs varam redzot šo kā līmeņu kooperāciju. Un tad vienalga, cik arī tā krājā sabiedrības tajā brīdī nebūtu, tad arī šī kā līmeņa institūcija tiek veidota. Tad jau ir juridiska persona, kura var strādāt pie tā, lai piesaistītu vai valdības resursus, vai Eiropas struktūra fondus, vai no speciālajām Eiropas Savienības mikrokreditēšanas programām piesaistīt līdzīgs, kā arī dabiski meklējot dažādas citādas resursu savotus, vai tās būtu nevalstiskas organizācijas, vai tās būtu dažādi fondi, aizskaitījāt ar Latviešu krājaizdevu sabiedrības un tā tālāk. Tā kā šajā brīdī ir ļoti būtiski dabūt šo otrā līmeņa statusu, lai varētu kopā startēt un iet uz dažādiem projektiem, kur individuāli katrai krājas besarībībai ir sarežģīti to izdarīt. Izdarīt var, bet nu, tas prasa daudz lielāks pūls un lielāks skaidrošana, jo pie ar kuriem nākās runāt, ļoti bieži to nesaprot, kā tas darbojas un kāds tur ir garantijas un tā tālāk. Bet šobrīd mēs ceram, ka mums izdosies šo likuma projektu sagatavot vajadzīgā līmenī, un tad jau ir nākošais jautājums, kā tehniski viņu virzīt priekš, vai caur pieciem Saeimas deputātiem, vai kā savādāk. Tad, ja es vienkārši tā precizējušu, tad mēs tagad principā strādājam, ja es pareizi saprotu pie tā, lai paņemtu Lietuvas likumu, un tā kā viņi mēģināt adaptēt mūsu Latvijas vajadzībām. Kam ne mēs nepaņot Vācijas likumu šīm ziņā, un līdz ar to nebūtu daudz spēcīgi, un mēs paņem Vācijas likumu, un tad mēs piesaistīt Vācijas krājaizdevu sabiedrību. Nav problēma, ja jūs varētu iedot mums kaut kādu kontaktu informāciju, kur to likumu dabūt, ar ko kontaktēties, jo tas būtu ideāli, jo plašāk ir pieredze dabiski, un tas ir labāk. Vienkārši redzi, Lietuva ir blakus un tas ir dzīves piemērs, kas ir veidojies no postpadomju, tā teikt, telpā un laikā.
Vācija ir Vācija, un tā ir veidojusies ir upu daudzu gadu darbības rezultātā, un mēs tāds vienmēr varam iet, bet likumu mēs noteikti labprāt gribētu to izmantot. Tā. Un ja konsultants var piesaistīt? Tas jau būtu vispār, jo es saprotu, kā konsultants? Vācu, mums iemūlis Vācu modelis, un mēs gribēsim saimā aizstāvēt, skaidrs mums būtu labi, mums būtu Vācis arī Vācietis, kas spēj komentot. Piemēram, apdarīgums. Jā, es esmu Vācietis. Labāku ekspertu jūs neatradīsiet. Es saku, labāku ekspertu neatradīsiet. Vienīgā problēma, nu, kad uzākstrāju, pasaules banka sakārtot ierākas bankas. Nu, tik tu jau atbeidz. Nu, tam mēs varam palīdzēt. Tāpēc jau mums ir ierāks. Nu, kas tad jau nokārās ir nākot? Jā, ka ir vēl daudz jāiet caur tā, ka mēs jau esam izgājuši, tad mēs varam padalīties pieredzē, kā arī tik galvēšanās. Labi, varbūt tas Vācijas modelis mums būtu noderīgs blakus liekot salīdzināt arī ar Lietuvas modeli. Tieši tā, tieši tā. Tieši tā. Vācija ir Eiropas Savienības sekmīgā valsts, pie kuras pieredzi, nu, es domāju, ka ļoti reta valsts var kaut ko iebilst tieši otrādi, ja vācieši mums palīgā, tad ir pavisam. Bet, nu, jebkurā gadījumā šobrīd mēs darām to, ko mēs varam izdarīt, jo vēl ir tikai sākušās diskusijas par to, kādā veidā to darīt, jo vēl līdz šī brīdī nav īsti skaidrs, vai mēģināt tajā likumā, kas jau šobrīd eksistē, izdarīt dažādas izmaiņas, kas sevi ietvērt arī vienu sadaļu par tā otrā līmeņa kooperatīvu veidošanu. Vai tomēr veidot tā kā Lietuvā atsevišķu likumu tam otrā līmeņa kooperatīvā. Šobrīd es varu tur pat trīs likumi. Jā. Viens ir par apdrošināšanu, ne par garantiju, par depozītu garantiju. Ogulīgu garantiju. Ja viņam garantijas, abi garantijas ir valsts, tad tas to tā līmeņa. Lūk, un tas ir ļoti interesants jautājums, jā, par to, vai pašam prēdzo sabiedrībā. Nu, tā vai tā, nu, prēdzo sabiedrības jau maksā, tā garantija fonda. Vajag speciāli vēl atsevišķu likumu, tas ir jāpārāt. Tāds jautājums, un kurā brīdī mēs teiksim, vai laika ziņā, kur mēs varētu zināt, kur no tiem modeļiem mēs varētu iet, jo tad ir droši vien attiecīgi izvienotā modeļa, tur jāpiesaist viens vai otrs, jo šis ir droši vien ir. Ir to, tas pagaidām vienkārši ir, kā saka, ekonomikas ministrijā diskusijas līmenī, un tad mēs skatāmies, kā tās diskusijas virzās, un tad redzam, šobrīd tas vēl nav tā nopietna izdiskustēts ar speciālistiem juristiem, ir īpaši tiem, kas pārzina administratīvo procesu, kā labāk virzīt uz priekšu jautājumu. Jo viena lieta ir skaidra, ja grib jaunu likumu virzīt, un es domāju, Zariņkungs mums vēl daudz vairāk paskaidro, kāds notiek, tas ir krietni sarežģītāks process. Ir līdz šim vismaz bija tāda kārtība, ka ir jāraksta koncepcija, ko tad apstiprina ministra kabinets uzdod tam vai citam, kam to sagatavot likuma projektu pie kā sagatavots, un valdība akceptēts, viņš tālāk tagad iedarās uz attiecīgi uz saimu, attiecīgām komisijām vai komisiju, un tas ir diezgan ilgs process, ja es pareizi saprotu. Līdz ar to mums ir pašiem jādomā, kas ir izdarīts. Cik es saprotu, ka tev Lietuvas modelis pēc savas būtības pakāpenis tojās Vācijas modeliem. Atšķirība tur tikai tā, ka vāciešiem ir resursi, lai viņi spētu nodrošināt noguldītāju drošību bez valsts garantijām, pašu saviem spēkiem. Lietuvieši to audzē. Un visticamākais, ka mums aizdeniec neiedošo resursu, mums būs, viņš būs jāaudzē, tad mums būs tomēr tas lieši jāmācās ceļš. Nu jā, mums būs tāpat jāiet tas ceļš audzējot. Resursi, kas vāciešiem ir jau izaucēts. Mēs teiksimies par priekš šobrīd pārunāsim no speciālistiem un tad jau nonāksim pie kaut kādiem konceptuāliem nostādēm. Tad iepazīstināsim arī visu mūsu biedrus, visu mūsu biedrus ar šīm nostādēm. Un tad mēs varēsim arī tādu detalizētu apskatīt. Jo mums šobrīd ir mazliet par maz informāciju. Laura, tad bija kaut kāds. Vai mums obligāti jāgaida, ka ministra kabinets uzdod kādai darba grupai vienošu likumu? Mēs taču paši varam iniciēt, mēs uztaisam gatavu. Mēs
Mēs tieši to arī darām šobrīd. Es jau runāju par to, ka ja mēs izvēlētu to citu ceļu, ka mēs gribam jaunu likumu rakstīt, pilnīgi jaunu, ja? Tad ir noteikti procedūra, kuru nevar apiet, lai kā mēs arī to negribētu. Mēs varam sagatavot priekšlikumu tekstu, ir gatavu materiālu, bet ir procedūra, nu, kur es kā saprotu, laikam mēs apiet nevaram. Jā, varbūt tās man ir. Man ir jautājums, varbūt tās mēs varam pirms iekšēji, to, ko Laura man liek gribēt teikt, ka mēs pirms iekšēji varbūt uztaisam kaut kādu ekspertu darba grupiņu sev, piesaistot gan mūsu biedrus, gan citus, un izlemjam, kurš būtu tas ceļš mūsu gadījumā vislabākais, vai mēs sniedzam priekšlikumus esošajā likumā, vai mēs gatavojam pilnīgi jaunu likumu. Respektīvi, es domāju, varbūt mēs kā biedrība kopsumā, kā visi biedri vienkārši, nu, pieci no eksperta mēs izdomājam, un tad kā organizācija ejam ar kur vienot. Es domāju, ka tas būtu pareizi, ka man darba grupas locerī vai tie, kas vēl sarunas, iegūt noteikti mandātu un tiesības runāt par kaut kādu modelu. Es jau gan zariņu, ko mēs gribēju kaut ko teikt. Jā, nu es gribēju pateikt, ja jūs gribat, lai kaut kas notiktos, tad jums tas jāņem pašiem savās rokās. Ja jūs gaidīsiet uz ierēģiem, tas ir visdrošākais veids, kā savu ideju pazudināt. Sevišķi uz ekonomikas ministriju. Jo ekonomikas ministrija, diemžēl, pašlaik ir tā ministrija, kas ļoti daudz runā, ļoti daudz soli, bet vispār neko vēl nav izdarījis. Ir vienkārši tikai runāšana. Un jūs ar viņiem vedīsiet dialogu, tas ir pats neauglīgākais dialogs, pati lielākā laika tērēšana, ko jūs tādā veidā panāksiet. Nerunājiet ar ierēģiem, vienkārši paši taisiet augšā to, ko vajag. Tad pirmais saprotiet, ko jūs gribat, kas ir tas mērķis. Pirmais saprast, kas ir tas mērķis. Un šeit nevajag baidīties. Svarīgi tiešām, ka jūs saprotat, tas jau nenozīmē, ka jums uzreiz tas mērķis ir jāīsteno. Teiksim, iespējams, ka tiešām pareizāk būs sākt ar to, ka tie kaut kādi likuma grozījumi. Galvenais, lai to visu procesu palaist, lai viņi dabūtu iekšā. Un pēc tam jau mierīgi var izstrādāt atsevišķu likumu. Iespējams, ka tas būs optimālais ceļš, kā iet. Varbūt tiešām jūs saprotīsiet to, ka tas tiešām viss tā iet, ka uzreiz var taisīt jaunu likumu. Bet jebkurā variantā iniciatīva jānāk no jums pašiem, kad jūs zināt, kas tas viss ir, tad jau var tālāk domāt, pa kurām durīm to grūst iekšā, vai to laist savu kādu ministriju, vai savu ministru kabinetu, vai pat tieši iet uz Saeimu. Es pieņemu, ka ja tā ideja nu, tāda, kāda viņa ir, un ja ir kādi, kas ir gatavi atbalstīt arī no koalīcijas, to, tad es domāju, ka noteikti to var mēģināt iet uz Saeimu. Jo, teiksim, mēs savu pozīciju esam ļoti daudz pauduši par to un runājuši, ka tas, kas notiekās, ir nepieņemama finansu sistēmā. Ka viss aiziet tikai Skandināvu bankā, mums pašiem šeit nav vispār nekādas finansiālas kapacitātes. Un šis ir viens no tiem instrumentiem, ar kuru mēs varam sākt veidot kaut kādu savu nacionālo šeit finansu instrumentu, ar kuru varētu tiešām realizēt kaut ko, kas nav svarīgi Skandināvu bankām. Un būt kā pamazām kļūt kā tāds pēcpars tam visam. Tā kā, man būtu īstenībā tad uzreiz priekšlikums, ko mēs par šo jautājumu varbūt varētu pacelt uz balsošanu. Es varbūt piedāvātu izveidot konkrētu darba grupu, kas varbūt tās nu, mēnešu vai divu mēnešu laikā tad izvērtē, teiksim, kāds varētu būt tas konceptuālais virziens, vai mēs sākam ar kaut kādiem konkrētiem likumu uzlabojumiem, vai mēs uzreiz ejam uz jaunu likumu projektu, vienkārši, nu, kur varbūt es piedāvātu, es ieteiktu, kad ir Inesis, teiksim, šīs darba kā darba grupas vadītājs, kur viņš varbūt pieecina vēl citus, tieši no finansu jomas spēcīgus cilvēkus un juristus. Un teiksim, mēs iekšēji izdiskutējam, kāds varētu būt tas strateģiskais virziens, un tad to mēs prezentējam valdei ar visiem par, pret un kāpēc un pamatojumiem, un tad, kad to, ja mēs valdē tad pieņemam, tad mēs jau pēc tam varam jau domāt, nu, kā tad mēs ejam pa soļiem tālāk. Es piedāvāju varbūt izveidot kaut kādu tādu profesionāli darba grupu, kas nu, izvērtē tiešām, kurš virziens ir, vai mēs zinām, tad mēs attiecīgi pēc tam viens vai otrs varam piesaistīt, tas atkarībā no tā, kāds tas virziens. Te jau konkrēta grupa jau esot? Tā bija tāda ekspronta izveidot. Mēs viņu neuztaisījām ar kādu leģitīmu, ar protokoliem un tam līdzīgi. Jā, vienkārši bija doma tā. Kas vēl ir sēdīgs? Viņa doma, ka viņš tikko ir gājis savu visam tam dibināšanas procesam, līdz ar to viņš ir saskārījis ar tām problēmām, kas viņam ir traucējuši, teiksim, biedīgi ātri nodibināties, kur FKTK atrod dažādas iemeslas, lai prevzētu procesu, un tad mums bija doma, ka tad viņš varētu attiecīgi arī pateikt, kas būtu vēlams grozīt mūsu likumu viedokli. Es saprotu, ka FKTK likumu un normatīvos dokumentus diez vai mēs varēsim mainīt, ja tie kādi ir, tādi ir. Nu, un, kas attiecās uz pūņiem, tad vienkārši nu, arī pieredzējuši cilvēki, kas praksē saskarās ar konkrētām lietām, kur tad izrīt noteikti priekšlikumu, kurus vajag integrēt likumu. Bet es domāju, ka darba grupas izveidošana uzreiz varētu teikt Eriks,
saka, es attiecās vēl uz kādu no mums jāatrod. Mēs jau šobrīd, es saku, esam ar konkrētiem cilvēkiem runājuši, kas ir juristi, kas var palīdzēt, teiksim, dizainēt tekstu. Es neatceru, man liekas, Santa ir Sanita Rīžvērtiņa, viņa ir juristi. Lai mums jau no Latvienīgā. Šajā brīdī. Nu, vienkārši jums pasniedzēt, ja Zariņkungs varētu piedāvāt no savas puses kādu, mēs labprāt, vai savu palīgu, vai ko, ar kuru varētu strādāt. Es neredzu šeit tādas no šķirtnes, kas mums traucētu runāt vienalga ar saskaņiešiem, vai ar reformistiem, vai kādiem citiem. Tā skaitā, tad ir vienotība. Vienotības es godīgi sakot nezinu. Nu, vienīgais jums jāņem vērā tas politiskais aspekts, ka vienotība un reforma partija ir ļoti spēcīgs skandināvu banku lobijs. Un, principā, to informāciju, ko es viņiem dosiet, tāpat taisno ies, kā saka, tiem, kuri ļoti vēlētos, lai šāda ideja šeit nenotiktos. Par to jums arī jāpadomā. Jā. Labi, tad es varbūt piedāvāju apie Lauru. Man ir viens piedāvājums, viens cilvēks. Tad tu varbūt tās pēc tam piedāvāji? Modrs, bet par modi pastāstīs kārļus. Es tad piedāvāju valdēju tādu lēmumu, ka mēs tad Ines Feifers vadībā mēs izveidojam darba grupu, kurai vajadzētu ziņot valdēju par to, teiksim, kādu šo strateģisko visuma likumdošanas izmaiņām mēs ejam sākt ar izmaiņām esošajā likumā, vai izstrādāt pilnīgi jaunu likumu par otrā līniju kooperācijai. Jā. Es piedāvāju tādu lēmumu pieņemt, un tad jautājums, vai mēs nospražam kaut kādu laiku, kurā, līdz kuram, teiksim, šī darba grupa ziņo valdēji, vai nenosakam, ja vienkārši skatāmies. Es domāju, vajag noteikt, un pēc mēnesi laika, mēnesi, šobrīd jā. Ir tāds atvaļinājuma laiks, kurā ir varbūt virzīgi jautājums un kustināt, bet ja radīsies jautājumi, kurus vajadzēs steidzam apspriest, nu tad ekstra kārtā sasauksim valdi un mēģināsim visu. Mhm. Pareizi iet ceļu visu vai neko. Tā nav labi ietmēr abas paralēli, un skaidrs atkarībā no situācijas, no politiskās, ekonomiskās situācijas, kurš no tiem ir realizējamā. Par to arī tā darba grupa, lai saprastu, uz kuriem uzlabojam mēs ejam, vai mēs varam uzreiz visus. Ko pirmo, jautājums par to, ko pirmo darīt, jo nu, visu uzreiz droši mums resursi ir tāpat katram ierobežojot. Nē, nu, tur ir skaidrs, lietuviešu un vāciešu likums ir, tehniski viņš ir visvieglāk realizējams, bet viņam būs lielākā pretestība, jo viņš vairāk ietekmē esošo situāciju. Otrs variants ir, ka ir viss jāgudro pašiem, bet viņš ir, nu, vieglāk, kaut ko pielabot vieglāk. Neviena darba grupai nedaudz pastrādāt ar ekspertu palīdzību, mēs nedomājam, ka mēs šobrīd ekspromptā izlēmsim, vai ir to ceļu vai to ceļu. Tieši tā, es domāju, ka nu, ir eksperti, kur gan juristi, gan finansisti, baņķieri, politologi, ja, kas vislabāk pateiks, no kura virziena mēs visātrāk dabūsim to rezultātu. Tad balsojam par tādu, varbūt tādu valdēju. Kurš par? Kas par? Valdēju par? Pret? Nav. Ok. Labi, tad par šito jautājumu izrunās. Jā, paldies. Tad otrs jautājums ir par situāciju ar biedru naudām. Kā jūs atceraties visi šeit varbūt ne visi, bet vismaz biedri. Es izsūtīju tādu aicinājumu, kas nav izpildījis to, kas varbūt pēc statūtiem pienākās, nomaksāt biedru naudas. Un šobrīd es gribētu, cik man nav pieejama tā interneta konta stāvoklis, Jā, tad pirmā kārtām tiem, kam būs interesanti redzēt mūsu bankas izdruku, kā mēs iepriekš ar salds redzēs runājuši, tad viņš mums ir, nav nekas slēpjams, tā kā kam ir interesi, padodiet ziņu, mēs varam nosūtīt, lai visi redz, kāds ir tas konta stāvoklis PDF formātā. Bet, ja es īsi apkopoju, tad biedru naudas ir samaksājuši Paulus Irbins. Viņi jāsaka, ka Paulus Irbins to biedru naudu nevis ir fiziski iemaksājis kontā, bet ir maksājis par biedrības reģistrāciju un par konta atvēršanu.
Tad ir Ēriks Čoders maksājis, Pēters Mārtiņsons, Lūpmila Ķujuševa, Jānis Klembergs, Matīs Kodoliņš, Ārnis Lemes Šonaks, Dainis Kucīks, Inesis Feiferis, Ainārs Zābers, Jānis Ošlējs un Dita Rietuma. Es arī samaksāju. Jā. Es arī esmu maksājis. Kurš vēl nav? Dzinters. Dzinters, jā. Es tu lītu pārbaudīšu. Kā Ines šādi atsūtītājs, tu viņu samaksāju? Jā, kā? Kādreiz pārskaitījums varbūt kā kurā bankā viņš trīs dienas vai kur tas nedēļa. Tad jau noteikti vajadzēja būt. Ja visi citādi ir kādreiz visi. Es atvainojos, Laura Rieksniņa ir žēl. Tad pat atdrošina jābūt arī Dzintaram. Jā, Dzintars atvainojās. Laura Rieksniņa ir Dzintars, jā. Bija daudz ierakstu tur. Visi līdzīgi. Labi, un tad kopējā situācija ir tā, ka mums pagaidām biedrības kontā 247 lati un 50 santīmi. Kopie ieņēmumi no gada sākuma bijuši, ja vienākošā nauda ir bijuši 2260 lati, no tiem 2000 lati bija kā aizdevums no biedrības vidzemes inovāciju un uzņēmējdarbības centra, kas tika novirzīts kā noguldījums poņu kooperatīvā krājaizdevu sabiedrībā. Izdevumi par bankas apkalpošanu bijuši 12 lati 50 santīmi. Tā arī visa bilans. Tā arī pašlaik visa bilans. Kas ir par banku? Citadela. Tā, tas ir par... Es vēlreiz jautāju, pagājušreiz jau jautāju par 13. Jā, tas ir mums pēc citiem jautājumiem. Nu, tāda ir situācija, tā ka... Paldies tiem, kas izdarīja to, kas jāizdara, un tie, kas nav izdarījuši, cerams, ka to mēs izdarīt to kā laikā. Ko darām ar tiem, kas nemaksās? Nu, es esmu vienreiz atgādījumā. To es arī kūri. Nē, mēs statūtos neesmu zēsti kategoriski. Tur caur kontu, labāk caur kontu. Labāk caur kontu maksāt, caur internetu. Nē, labāk caur internetu kontu. Paldi, bet varbūt atgādīt to kontu. Cidā, jūs esat es varu sūtīt, jau, pēc tam uzrakstīt. Bija e-pastā, jā. Vai mūsu... Ir tā, jūs visiem nesūtīgam kontu, vai jūs un tā tālāk. Ja vajag kādam pēc tam pierakstīt uz lapiņus, var atnākt, es iedošu. Tas nozīmē, ka kāds nesaņem e-pastu. Tas nozīmē, ka viņiem vajadzētu iedot savu. Ērika ir kārtība, nav bērni. Jā, labi. Paldies tev. Labi, nav. Par šo jautājumu man ir vienkārši priekšlikums pieņemt zināšanai informāciju. Nu, lūgt tos, kas nav vēl tu iedarījuši, tad jau esmu rīkoties sasinājis par to. Paldies, un tad trešais jautājums par programmatūru grāmatvedību. Jā, tur redzat ziņos Pauls Irbins. Kā jau pirms tam esam ziņojuši, tad mēs strādājam pie datorprogrammas izveidus. Ko pēc tam varētu izmantot gan esošās, gan jaunu un veidojamās krājaizdevu sabiedrības, jo vairumam no esošām krājaizdevu sabiedrībām un jaunām krājaizdevu sabiedrībām ir problēmas ar to, ka pašlaik tā esošā grāmatvedības uzskaits programma, kas ir mikrobanka, kas strādā uz DOS sistēmu, viņa no jaunā gada nebūs tehniski vairs pieejama, viņa nedarbosies, jo viņai beidzās visas licences, un viņa ir cik gadus vec jau? 10 vai 15 gadus? Viņi pie mums ir 15 gadus, Amerikas nāk. Tad vairāk, 100 gadus, jā. Ir problēma, ir apzināta, ka ir problēma līdz ar to, kad arī būs eiro ieviešana, kad šī programmatūra nedarbosies tehniski un viņa nebūs pieejama priekš eiro lietošanu. Tāpēc tas, ko mēs darām, mēs izstrādājam grāmatvedības programmu, kas ar tam būs pieejama esošām un jaunām krājaizdevu sabiedrībām principā par pašizmaksu. Ja pašlaik ir tie piedāvājumi, tādi komerciālie piedāvājumi, tirgu ir, kad uzstādīšana ir vairāk tūkstoši un apkalpošana ir vairāk simti lati mēnesī, tas mūsu pagaidām modelu ir tāds, ka tā iestāšanās jeb uzstādīšana varētu būt ap 300 latiem un izmantošana varētu būt 7 līdz 10 lati mēnesī. Nu, tas, respektīvi, tas būtu tādā pašizmaksas līmenī. Programmatūras stāvokli, programmatūra mums izstrādā uzņēmums JP,
risinājumu, Jāņa Pakalna risinājumu, tā ir teiksim, tāds CESIS, mums ir tāds uzņēmums, kas izstrādā, kuram ir jau gatava programmatūra, un tā programmatūra izmanto, pamatu grāmatvedības uzskaits programmatūra izmanto gan pašvaldības, uzņēmumi, un arī dažas nesošām krājasdevu sabiedrībām, un tas, ko mēs kopā ar šo uzņēmumu darām, kad viņš izstrādā šai bāzes programmatūrai tādu modeli, kas būtu noderīgs arī krājasdevu sabiedrībām. Pašlaik ir pabeigts, kā saka, viss tas pamat programmēšanas darbs, tas, pie kā mēs tagad strādājam, bija pirmā testēšana Allažos, tur mēs sapratām, ka ir vajadzīgi vēl mazliet uzlabotāki maksājumu, kredītu maksājumu aprēķināšanas algoritmi, lai viņi būtu draudzīgāki kredītņēmējiem. To plānots izdarīt būtībā līdz šīs vēlākais nākšās nedēļas beigām, un plāns ir tāds, ka mēs līdz augusta beigām jau varētu likt testa režīmā viņu virsū uz Allažu krājasdevu sabiedrību, paralēlā režīmā esošai programmatūrai, liekot eksportējot visus esošos datus uz jauno programmatūru, atstāt septembri kā tādu buffer mēnesi, kur mēs varbūt tās vēl programmatūrai novēršam kaut kādas kļūdas, vēl kaut kādas varbūt problēmas, un tad mēs ar mēnešu, oktobrs, novembrs, decembrs, lai to programmatūru uzstādītu arī tām krājasdevu sabiedrībām, kur tas ir nepieciešams. Tā kā, kaut kāda laika rezervī mums ir, darbi notiek, tā kā es ceru, ka mēs tajos laika grafikos visam iekšā, un es apņemos katrā nākšajā valdes sēdē, varbūt ar to arī atkal informēt. Sakiet, lūdzu, es neesmu speciālists IT jomā, man ir viena šāds jautājums. Vai šī programma kaut kādā veidā ir jāakceptē no finanšu kādā pirkskomisijas puses? Tas nav kāds certifikāti? Jebkurai programmai tas ir jābūt licencētāji vai brīvā kodprogramma. Kas ir licencētāji? Licencētāji izstrādātājs. Licences piedērtāji, tas mūsu sadarbības modelis būs tāds, ka tieši tā programmatūra tādā komplektācijā, kad ir bāzes grāmatvedības programma un ir kredītu uzskaits programmatūra, kas ir sajūtas kopā, ka tādā kombinācijā tikai mūsu biedrībai būs tiesības viņu pēc tam tālāk īrēt vai pārdot krājasdevu sabiedrībām. Jā, līdz ar to, teiksim, tad mēs varēsim gan esošām, gan jaunām to piedāvāt, un tad mēs ar laiku arī varētu būt tie, kas palīdzētu viņiem konsultēt esošās krājasdevu sabiedrības, kas izmanto to programmatūru, kā viņu labāk lietot, kā viņu varbūt risinās kaut kādas problēmas un tā tālāk. Cik tas maksā? Pagaidām tā vienošanās ir ar tiem izstrādātājiem, par cik viņi arī ļoti atbalsta ideju kā tādu. Viņi saprot, ka ir vajadzīgs attīstīt krājasdevu sabiedrības. Tas mūsu modelis pašlaik ir tāds, ka mēs viņiem samaksāsim par to pašu izstrādes procesu, cik viņi ir ieguldījuši. Ja? Tas varētu būt kādiem 1000 latiem, ko mēs savukārt varētu saņemt no tām krājasdevu sabiedrībām, kas maksā šos 300 latus kā pirmo iemaksu. Un pēc tam mēs viņiem maksāsim par katru lietotāju, kā krājasdevu apvienību, kaut kāds 5 latus, mēnesī par tās programmatūras uzturēšanu, tas, kad viņi par viņu serveriem, tas būs pie viņiem, un tad tā nav, ko mums maksās krājasdevu sabiedrības, tie 7 vai līdz 10 lati, tad to starpīgi mēs paturam sev, lai savukārt, teiksim, pie nepieciešams, ja vēl kaut ko vajag uzlabot programmatūros, un mums kaut kādā iedarīt. Tāpēc, ka nav mērķis nopelnīt, tas mērķis ir izveidot produktu, kas ir nepieciešams. Mēs pirms tam konsultējamies ar privātām kompānijām, viņiem izstrāde maksā normāli 20-30 tūkstoši, bet šinī gadījumā tas labums ir tas, ka nav jāveido nekas no jauna. Viņi, teiksim, to lielo uzņēmumu, kuriem ir lielās programmatūras, viņiem tas dārgākais ir licence, kur tu maksā gadā vairāk 10 tūkstoši par licenci. Ja? Mūsu gadījumā tas nebūs, jo tas izstrādātājs ir vietējais uzņēmums, tā nav liela startautiska korporācija, kurai ir liela licences uzturēšanas maksas. Mēs savā, tā kā faktiski jau izskatās, ka mēs būsim vienīgi, kas dabūs maksāt Allažu, jā. Mēs budžetā ielikām 11 tūkstoši, tūkstotis ir pārāk optimistiskais rēķins, man te būs vairāk, un tiek jāsamaksā, jo skaidrs programmētājiem augļu jāsaņem. Viņi nepelnīs uz mūsu rēķinu idejas, ka viņš atbalsta, bet es domāju, ka tas ar 35 tūkstošiem tādā būs jārēķina.
Nu, bet labi, tas ir. Jā, mēs... Mēs paredzējuši tam naudu un tādu, tur to naudu mēs samasāsim. Cik vajadzēs. Jā. Tā, tas ir par programmatūru. Jā, jo tā labā lieta, ka tas programmatūras izstrādātājs ir tas pats uzņēmuma īpašnieks. Viņš nav liels, tur milzīgs uzņēmums, viņam ir pāris darbinieki, tā viņa programmatūra ir ļoti vienkārša uz... Es aizmirstu to kodu nosaukumu, bet nu, uz pietiekam plašu pieejumu programmatūru tā nav kaut kāda īpaša programmēšanas valoda. Tā kā pat, ja mēs dabūsim kaut kādu savu cilvēku ar laiku, kas var tajā par valodā programmēt, arī tā ir iespējas pašiem pēc tam to programmatūru uzlabot. Jā, es godies, ka šajā gadījumā no jāvēlēs kaut kāds problēmas ar šo izstrādāt. Nu, man zīvē, kas var notikt, un ir jābūt kaut kādai dublāžā. Lietuvieši pēc 3 gadus strādā pie jaunas programmas. Nu, viņi ir arī nokstāvs. Jā, bet viņi spēja līdz šim, cik viņi lieli ir, līdz tam viņi spēja izaugt šo veco amerikāņu programmu. Es domāju arī, ka mūsu programma, viņa ir, protams, vienkārši, viņā nav iekšā visas tās opcijas, kas mums kādreiz nākotnē varētu nodarīt, bet šī brīdī tie situācijas, kad nāk Eiropa, kur daudz krājas sabiedrība var palikt vienkārši bez uzskaitas programmatūšu, un ar to viņus vēl jātaisa ciet. Nu, tas ir ļoti nozīmīgs instruments, vēl jau vairāk ņemot vērā, ka, teiksim, ja veidojās jaunas krājas, tur mums veidojas jaunas krājas sabiedrības, es atgādināšu, tad mums ir tagad CSIS, mums ir Kaugurnē. Daika, kur jums bija? Daika vēl Mārupē? Nu, veidojās. Vai veidojās Mārupē, Smiltenē veidojās, Ventspilī ir interesi. Tad tām jaunām krājasdevas sabiedrībām, viņas nekādā gadījumā nevarēs atļauties uzreiz maksāt 4-5 tūkstoši par lielām programmatūrām un licencēm un vēl vairākas 100 latus mēnesī par uzturēšanu. Līdz ar to šī programmatūra, es domāju, būs nozīmīga, lai tieši šīs jaunās krājasdevas sabiedrības attīstītos. Kas ir? Nē, nu 100 mēnesī 100 nav, $650 gadā, bet vienalga tie maza skrājas ar sabiedrības pelnu labi 600 gadā, arī tas ir milzīgs naudas. Bet vai drīkst, man labi, tas dažādas jautājumas, Labi, es domāju, ka jau vairāk jautājumu nav, tad paldies Paulam un pieņemam informāciju zināšanu. Tāds un... Nevajag, tad paldies. Tad pie dažādiem. Sapratu, ka bija kaut kas par 3.0 līgumu. Jā, viens ir, ka mums ir sagatavots 3.0 līguma uzmetums, kur doma ir, ka cik mūsu birdība var pieņemt aizņēmumus no fiziskām, juridiskām personām, kuras mēs pēc tam tālāk novirzam kā noguldījums krājasdevas sabiedrībās, tad bija priekšlikums, ka mēs varētu izveidot tādu 3.0 līgumu, kur tā organizācija vai cilvēks, kur gribētu caur krājasdevu apvienību, noguldīt šo naudu kādā no krājasdevas sabiedrībām, tad ir 3.0 līgums, kas paredz, ka nauda tiek pārskatīta nevis krājasdevas sabiedrībai kā aizdevums, un tad samā ir krājasdeva apvienībā kā noguldījumi. Es sajauc. Tad aizdevējs aizdod krājasdeva apvienībai, un krājasdeva apvienība pēc tam nogulda krājasdeva sabiedrībā. Tad ir izstrādāts šis līguma projekts, kur naudu aizdevējs pat taisno ieskaita krājasdeva apvienības vārdā, krājasdeva sabiedrības kontā. Ja? Līdz ar to nu, nav nauda netiek sekot. Un tad attiecīgi, pēc tam, kad izriet šī aizdevuma termiņš, tad krājasdeva sabiedrība naudu aizdevuma summu patiešu aizskaita atpakaļ aizdevējiem, ar viņam pienākušies procentiem, un krājasdeva apvienība ir šo procentu, viņu procentu starpīt. Ja mēs jūs esam izstudējis to līgumu, Jā, un tāpēc, ka to līgumu nu, sasādīja nejūrīt. Tāpēc es domāju, mēs tagad arī varēsim ar viņu iepazīties. Es neesmu viņu redzējis, tāpēc es nevaru neko vairāk pateikt. Viņš bija Pētra Māsa. Jā. Bija aizdevuma līgums, bet man viss trīstusējies. Es tev sūtīju. Labi, tad varbūt tāds vienkārši jautājums par to, varbūt tās ir kādi juristi pieejami, ka šo līgumu var apskatīties. Es dzintaram ar sūtīju. Jā, mums vienkārši juristi šobrīd apvaļinājumā, bet tad būs pēc nedēļas, tad es varu iedot, jā. Tad varbūt tad mēs varam palikt pie Dzintara.
juristi, jo viņš toreiz arī, kad mēs aizgājām līgumu izstrādājām, viņš arī tur iesaistījās. Kā? Kā juristi sauc? Kristīna Cimermana. Varbūt tad daram tā, ka mēs vēlreiz, es vēlreiz nosūtīšu šo līguma projektu. Es varu visiem nosūtīšu. Visiem biedriem, jā. Kāds var apskatīt, kāda nekādas iespējas ar juristiem pakāpst? Jā, un tad varbūt var saņemt no juristiem komentārus. Labi, ok. Tad Paulu Mirbinam nosūtīt visiem. Ok. Tad bija jautājums par Smiltē. Nē, es gribu, tas Smiltē tev, kādā stadijā ir, kādas idejas ir un kā palīdzībai ir. Es nē, tad ārāps un mums tiek satikties ar pārtakonu un manu, bet tam ir raža būs labā. Tad pašlaik sešu kombāniju. Bet es tāpēc gribētu, ka nenotiek Smiltē, bet bet ka to kopakļu izveido uz vak. Valmienas ado kopakļu. Jo tas daudz plašāk, tas būtu daudz iedī jāneka, bet es vēl kāpēc ir. Nu jā. Tas ir interš kopīgi? Nē, tas ir tas, kā tas vaks jau bez no lielākiem lauksanēcības kopakļu jau vak, ja būtu labāk ar viņiem. To es skan jau tam Jansonam teikt, ka mums gan ir, bet pareizi, ka tur veidot tos kredītus. Tas nozīmē, ka no sabiedrības tiks izņemt viena daļa, kas spēj un pārējie paliks bez cerībām, jo kad būtu kādās? Nekā, tie, kas ir biedri, paliks tur arī krājās. Tie, kas nav biedri? Ko? Tie, kas nav biedri? Tie, kas var palikt no biedrības. Tomēr viņš jūs liels. Un vienkārši Latvijā, mēs pat Vācija arī uz teritoriāliem pamatās spiež, Eiropas ieteikumos spiež uz teritoriāliem, jo interšu kopīgi agrāk vai vēlāk Vācijās, kur ir tirgi izdevīgāk. Kā viņi noturēs Smiltenē, ja biedri skaits augs un kas no citu vienas. Es domāju, ne tur teritoriālā būtu iekšot. Jo varbūt teritoriālā tas vaks var stāties iekšā visiem biedriem. Es tad varbūt piedāvāju varbūt par šo Smiltenes jautājumu, bet pēc tam atsevišķi izrunāju. Bija vēl viens no citiem jautājumiem, mēs pagājušajā reizē runājām, kad mums vajag, kad mēs izstrādājam apmācības programmu, ko sadarbībā ar lauku atbalstu dienestu. Lauku tīklu. Lauku tīklu, jā, ar lauku tīkliem. Un visu laiku jau tik daudz mums par tīklu un lauku tīklu. Apmācības tāda programma uz kaut kādu stundu, viņa ir gandrīz gatava. Mums vajadzētu vienoties, kad mēs ar lauku tīkliem kopīgi to varētu norganizēt gan lauku tīklu konsultantiem, gan visiem mūsu biedriem. Restīvi tad atgādināšu, tad tiek izstrādā tāda īsa apmācības programmiņa, par to, kas ir krājas sabiedrība, kāpēc viņi vajadzīgi, kā viņi darbojas ar domu, lai tie cilvēki, kas noklausās šādu apmācību, viņi izmantojot tos prezentācijas materiālus, var arī stāstīt savās pilsētās, novados, pagastos, ciemos par to, kā izveidot krājas sabiedrību un aģitēt varbūt par to, kad vietējos cilvēkus mudināt uz to, lai viņi arī savā reģionā veido tādu. Kā ir dzinta? Par laikiem, varbūt tās mēs kaut kādi tie laiki labāk ir kaut kādi septembrī, viņi varētu būt? Nu jā, es domāju, ka drīzāk oktobris, jo septembris tiešām vēl saistīts ar ražas novākšanām un lauksaimniekiem, tas ir tāds diezgan aizņemts, bet sākot ar oktobru, es domāju, ka varētu, jā. Nu, šeit novembris. Nu, jā, nu varbūt līdz reālam rezultātam novembris, bet no oktobrī mēs varam tā aktīvāk sākt par to plānot un domāt. Vai tu varētu līdz nākošajai valdes sēdē, teiksim, ieteikt no savas puses jau varbūt konkrētu datumu oktobrī? Jā, es domāju, nav problēma, jā. Tad vienkārši tad mēs to varam laicīgi visu ieplānot. Tad arī jā, labi. Un Dairi, vai tu vari atsūtīt savu prezentāciju? Tu ne daudz lietas bija tādas, kas ko var ņemt? Jā, to es varu izdarīt, kad sāk runāt, man vēl divi priekšlikumi pie citiem jautājumiem. Viens, ko mēs jau sākām diskutēt savstarpējā e-pasta sarakstē par Nacionālu banku, un tur no mūsu valdes izskanēja katram savs viedoklis, un tur bija diezgan plašs izstāsts. Mans priekšlikums ir varbūt vajadzētu tos viedokļus apkopot un publicēt kā rakstu masu medijos. Lai
tas jautājums, ka Latvijai vajadzīga Nacionāla banka, ka Citadeli nevajadzētu pārdot, nu, tas jautājums būtu dienas kārtībā. Kā tu to redzi, varbūt patkadro, respektīvi, kad ir apkopoti dažādi viedokļi, tā kā analītiskā rakstā, ja... No pēram tā, jā. No. Un patiek, ka tu Citadeli vai pārtaisi par pašvaldību bankām, ka mēs Vācijas pavējām. Un, protams, pārņem pašvaldības pret parādzīmu. Jau vienkārši tas jautājums. Es domāju, kustēsies spriekš un pa banku beigās pārdos. Un, tad būs pavēl kaut ko iebilst. Es piedāvāju tā, par cik mums ir... Mēs, protams, esam katri biedri dažādāki, un katram varbūt viedoklis ir savādāks par to, kā un ko darīt. Varbūt tās mums jāpieturās pie tiem mērķiem, kas mums apvienība ir. Nu, par to, ka mēs gribam veidot, ka mēs gribam veicināt krājdeva kustību attīstību, ka mēs gribam veicināt otrā līmeņa kooperāciju. Es nezinu, vai tu varbūt tad to var darīt jāiet. Cilvēki individuāli, teiksim. To ideju ir to, ka varbūt nevajag, nu, ir lietas, ko mēs atšķirās viedokļi, ir, ko mums kopīgi. Es domāju, ka diezgan kopīgs ir tas, ka Nacionāla finanšu institūcija ir nepieciešama. Un Citadele šobrīd tāda ir, un ka viņa pazūda, es domāju, par to ir tāda iebilda, un tādas vairs nav. A, par to, kāds, tātad par to, lai viņu nepārdod, to ir diezgan daudz par. A, par to, kāds viņas nākotni, tas ir, ja viņi nepārdos, viņai būs nākotni, viņi pārdos, viņai nākotnes nebūs. Mēs varam pieturēties pie tā, ka vajadzīga Nacionāla finanša institūcija, kura kādā izskatā, nu tad tu varbūt par to tā kā neuzstāt. Par to ir diskutēt, jā. Jā, bet kolēģi, tas ir jautājums diezgan tāds valstu līmeņu profesionālas diskusijas jautājums par to, kas tad īstenībā mums būtu vajadzīgs, vai tā būtu Citadele, vai tas būtu kaut kas cits, vai tā būtu valstī piederoši, vai tā būtu kooperatīva banka, vai tā būtu kaut kāda, nu, bet es saku, jo tas ir skaidrs, varbūt pašvaldībām, jā, bet jautājums jau ir par to, ka... Jūs ir pēc Vācijas... Mums ir dažādi viedokļi. Labi, ok, pēc iezēni pēc Vācijas, ka krājas ir sabiedrības veicina cilvēku biedru atklāju pašvaldības bankas kārto pašvaldības projektu, būtams, vidē to cilvēku nebrauc projām no reģiona. Nē, par to nav diskusija. Jautājums ir par to, kādā veidā to izveidot. Vai pašvaldības var izpirkt... Nevis izpirkt, bet ar parādzīmēm. Nē, var izdarīt visu to. Jā, jautājums ir par to, kādas saistības valdības uzņēmusies pret Eiropas Savienību attiecībā uz Citadeli, nu, saistībā ar vispār ekspārveidošanu un tā tālāk. Tas ir būtisks jautājums. Tas ir absolūti akmenī iecišs. Nē, nekādā gadījumā. Es tikai gribu teikt. Es atvainos, varbūt divas gribēju kaut kādu izteikt. Jā, paldies. Es gribēju piedāvāt, lai izcelt šo tieši tēmu ārā no šīs apvienības ligzdas, lai nebūtu tas par apgrūtinājumu. Rītā Zinātņu akadēmijā divos varam šo jautājumu risināt pilnīgi atsevišķi un skatīties, ko mēs varam darīt, un visi ieinteresēti ir mīļi aicināt. Jo tur mēs jau strādājam arī ar bankas izveidus grupu, tur gan ir vairāk ļoti maz tāds speciālisti, kā šeit mums ir, bet ir arī tur un būs rītā taisnu uzaicināt, un ļoti aicināt ir gan Ines, gan Dairs, un Kārlis Āboliņš tur arī piedalās. Tā kā... Rīta, diemžēl, nē, bet mums jau viss iestrādes un viss sarunāts ar Kārli. Lūdzu, rītā divos varam tieši jautājumu cilvēt, lai neapgrūtinātu apvienības daļu. Es uzreiz sagāju, es arī divos nebūšu, un rīt divos arī interviju. Bet, nu, nekas cits, mēs varam tāpat turpināt arī neklātienē. Turpināt diskusijas. Paldies, Laura. Kārlim bija stundu saruna pašvaldības savienībā. Ar pašvaldības savienībā es biju uz novadu domes sanāksmi. Es tur ar dažiem parunājos par šīm krājaizdara savienībā. Šo piekdienu Aucē ir pašvaldības savienības kongress. Es gan drīz tā kā aizrunāju vietu, ka kāds no mums varētu aizbraukt un pastāstīt un parunāt par to vietu, jo daudzi ir ieinteresēti. Un ja tur sanāk visi pašvaldību vadītāji.
Es piedāvāju, tā, varbūt tās risinām pa vienam jautājumu. Tad mums bija piedāvājums no Daira uztaisīt Kraidava apvienības vārdā apkopojumu par šo finanšu sistēmu. Mans piedāvājums ir valdē izlēmt valdē, vai mēs no Kraidava apvienības vārdu mēs taisam tādu rakstu vai netaisam? Raksts var taisīt, tas ir labi, jā. Nezinu, mans viedoklis ir, ka, teiksim tā, nu, lai tas raksts būtu tiešām, es piekrītu Inešu viedoklim, ka tas raksts būtu tiešām kvalitīvs, tad tur pie tā jautājuma ir jāpieslēdz ļoti nopietnas speciālas sloks, lai to var atsaukties uz nopietniem cilvēkiem. Man liekas, ka mums pagaidām ir jāpaliek pie tā, ka mēs atbalstam to, ka ir vajadzīgi mūsu nacionāla finanšu sistēma, un mūsu galvenais virziens ir veidot attīstīt finanšu kooperāciju un otrā līmeņa kooperācijas līmeņa. Es domāju, ka, nu, ja ir kāds, kas rakstītu šādu rakstu, tad mēs varētu atbalstīt ar to, ka jā, mums ir vajadzīga sava nacionāla finanšu sistēma. Mēs kā Kraidava sabiedrība, redzam, kad viens no risinājumiem ir attīstīt finanšu kooperāciju gan pirmā, gan otrā līmenī. Es drīzāk piekrīšu šādā pozīcijā, jo, teiksim, ņemties ar Citadeli īsti līdz galam nezināt visu to, kas ar to ir saistīts, tad būtu tā diezgan nekvalificēta tāda domāšana, runāšana, jo... Es domāju, ka Citadeli šobrīd tiek... Mums vajadzētu koncentrēties uz saviem uzdevumiem. Citadeli šobrīd nejautu... Kaut kādi puikas ar Citadeli šodien strādā. Šodien tu strādā ļoti nopietni ar milzīgiem resursiem aparāts. Es domāju, ja mēs sāksim ar turienu kaut ko pīdīt, mums vienkārši nekam citam es spēku nepīdīt. Mums jau nav tur resursi daudz. Ja ir kāds, kam ir konkrēts un spēcīgs spēlētājs, kurš piedāvā kaut ko citu, mēs varam iet palīgāt, bet ne jau. Es jau pagājušu nedēļu divus rakstus esmu uzrakstījis par to, gan Delfos, gan Neatkarīgajā, par to tika publicēts mans viedoklis. Jā, Neatkarīgajā. Jā. Arī Dainis Salc ir uzrakstījis kaut kas no visiem instrumentiem. Tā palāk, šī diskusija jau sabiedrībā šobrīd notiek, un tas ir labi, ka viņi notiek. Jautājums, cik lielā mērā politiķi, tie, kas ir koalīcija un lemi, ņems vērā šos sabiedrības viedoklis. Uli? Varu pateikt, droši neņems. Es atvainojos, man ir tāds tehnoloģisks priekšlikums, nevis pašiem gatavot rakstu, bet uzaicināt kādu kompetentu žurnālistu, piemēram, Ivaru Bušmaninu no Latvijas avīzes, jo ja pats mēģinās ielikt rakstu, tad es nezinu, kā tas var beigties. Okay. Bet ja būs jau cilvēks konkrēti no mums, kāds pilnvarots, kas tieši šo tēmu apskatīs, tad ne tur kļūdus var rasties, ne arī cits nekārtība. Un tad tas būs tik tiešām laikrakstā normālā lapusē. Vai komentāri? Lūdzu. Es ar šo jautājumu strādāju jau pāris gadus. Un es zinu, cik tur ir milzīga predarbība tam visam. Jūs, protams, varat sākt ar to tagad nodarboties, bet rezultāts būs tās, ka jūs neizdarīsiet tagad savu lietu. Mans ieteikums būtu fokusēties uz savu lietu, izdariet to. Tas jau būs tas aizmetnītis, ja, kur varēs pārējiem pateikt, lūk, mums ir cerības, ka mēs paši šeit varam arī kaut kādu nacionālo finansējumu avotu šeit radīt. Fokusēties uz to, tā ir jūsu joma, izdariet to. Ar nacionālo, ja jums ir kaut kādas idejas, no tā, ko no šīs diskusijas, ko es tagad dzirdu, ja es redzu, ka patiesībā, nu, cik maz vispār dot tādi raksti, jo es teiksim tādas rakstas, esmu, nu, ļoti daudz man jau ir bijuši, vairāki raksti par to, un esmu diezgan daudz arī par to diskutējis, ja. Diemžēl tas viss tiek veidots tā, ka to uzreiz nomāc Komercbanku lobijs, kas nāk Skandināvu bankas ar savu, kuru vienkārši nomasē un padara praktiski tas izšķīst kā tāds piliens jūrā. Ja jūs gribat, jūs varat būt vēl viens tāds piliens tam jūrā, bet kāds būs iegums no tā visa? Ja, labāk tad fokusēties uz to, ko jūs varat izdarīt. Un tas ir jūsu lauciņš, ko tiešām reāli var izdarīt, un es domāju, ka šeit arī politisku atbalstu tam varēs dabūt. Paldies, es domāju, ka tas ir pareizs pieejams un tā arī darām, bet tas dabis neliec nevienam no biedriem uzstāties ar saviem viedokļiem. Viennozīmīgi to vajag darīt. Jā. Šai gadījumā varbūt neveidosim kopīgu Kraidava apvienības kaut kādu viedokli par Citadeli, bet tas tad ir katra individuāla jautājums, kas var tikt. Sabiedrībā ir pauzes, un mēs jau tur visu kā apvienības, mēs to kādā veidā ierodas.
Bet Karla varbūt tās par to, lai pašvaldība tad cīnās. Nē, bet viņas ir jāuzmundrīt. Mēs runājam ar jāuzmundrīt. Labi, bet mēs nevaram visu. Es domāju, bija ļoti pareizi iedot. Mums ir jāpšana divas. Mēs ar vienu vēl netiekam galā. Ja mēs netiekam pilnībā ar vienu galā, tad divām mēs vēl mazāk tiekšam galā. Beigās jūs vēl sastrīdēsieties par to, ko jūs īsti gribat katrs, un beigās to lietu, ko vajag jūs nedarīsiet, jūs strīdēsies par to lietu, ko jūs nevarat izdarīt. Tā. Es mīļie draugi, es piedāvāju vienkārši tas balvas līmenis, un mēs pieņemam lēmumu attiecībā uz Daira piedāvājumu, kad mēs tomēr paliekam pie saviem mērķiem, ka mēs populārizējam KKS kustību un otrā līmeņa kooperāciju, un publiski mēs atbalstam to, kad ir nepieciešama nacionāla finanšu sistēma. Es domāju, to otro daļu nav nepieciešams runāt, jo tas būtībā ir patiesībā pirkstu pakstīt debesīs. Nacionāla finanšu sistēma eksistē, tikai jautājums, vai viņi ir izkropļota, vai viņi ir vairāk atbilstoši mūsu interesēm un tā tālāk. Man ir otrais priešlikums. Tagad tās jaunās krājasdaba sabiedrības veidojās, un viņiem būs vajadzīgi tās finanšu dokumenti, iesniegt kapitāla tirgus komisijai, un viņi ir pie ķekavas, tāds pēdējais variants. Pie cēsīm arī. Varbūt mēs varētu savākt tos cilvēkus, kas tagad veido tās jaunās krājasdaba sabiedrības vienu sapulci, uzaicināt vai no ķekavas vai no cēsīm cilvēku, kurš varētu iedot tos papīrus un izstāstīt. Kā to jau praktiski izdarīt, cik tas maksā? Nē, faktiski papīrs aizsūt pa e-pastu un neko nemaksā. Tā jau mūsu biedrības vieno dibināšanas iemesliem bija, lai dotu iespēju gribošiem cilvēkiem, lai viņi var. Un šie dokumenti viens no tas, viens no tiem programmu rodas, un neklēsim finansējiem, tas ir trešais. Lieta tā, varbūt, ka dokumenti vienu beigās nepietīs, ja? Bet tā jau ir... Lūk, piemēram, tu uzaicināji mani, Smiltene varbūt arī uzaicinās kādreiz kaut ko, jā? Tas ir tad, kad ir izveidojusies grupa, mēs esam gatavi iet palīdzā. Tā ideja es sapratu, ko tu dājies redzies, tie dokumentu paketi, viņi ir pieejami, mājaslapā viņi bija, vēl nebija, tāpēc, ka mēs vēl... Mājaslapā neliksim, lai mums vairāk kontaktējās. Ok, labi, mēs pateikti, ka mums ir pieejami šāda pakete, mēs to paketi, es no CS pieredzes varu pateikt, ka es arī iesaistītu, tad... ar šo paketi, kas mums ir pilnībā pietiek, lai, ja cilvēki ir daudz maz, teiksim, 12 klases un 9 kursi, ja, saprastu, kādi ir tie dokumenti vajadzīgi, daudz, kas jau ir, teiksim, kur ir kredīta politika un tādas lietas, kas jau ir priekšā uzrakstītas, kur tu var pats iziet cauri un izlasīt vai pamainīt, kas tev nepieciešams, tas viss ir, visi dibināšanas papīri, viss, kas ir nepieciešams fuktukam, bankai, tas viss ir, kur tikai jāaizpilda. Tur ir jāizpilda, un ja kaut kas nav skaidrs, tad var uzvanīt vai no Erikam, vai konkrētiem cilvēkiem, kas, teiksim, ir, kur nodināja Erikam? Tā ir Ķekava. Ķekavā, es atmanu jūk, Ķekava Māru. Ķekavā un ceisiniekiem, nu, teiksim, ja jūs ir konkrēti daru, teiksim, daru grupu Māru, tad var iedot kontaktus, nu, ar vienu otru trešo. Un tas ir vienkāršāk, kur sazvanīties. Es zinu, ka mūsu ceisinieki arī, tur ar Eriku zvanījās, prasīja, ar Ķekavu zvanījās, tu prasīja kaut kāds jautājums. Tāds. Principā, CS sagatavoja to visu paketi, tagad mums ir viņi sagatavot kaut kad augustu beigās būtu dibināšana. Nu, 2 mēnešu laika bija vajadzīgi. Tā viņi ir šobrīd? Man nav, jo es pats neesmu, kā saka, iekšā visā dibināšana. Kontakts jau var iedot. Kontakts visus tev var iedot, jā. Jā. Ar ko būs jārēķinās? Lietuvā ir unificēti dokumenti. Lietuvas banka ir atzinusi, viņi ir izstrādāti profesionāli un pieņemam visiem. Tur ir tā lieta, ar to viņi ir lepojās. Latvijā ir tā, ka katrs FKTK ierēdnis lasa savādāk. Un viens tas pats dokuments vienā kabinetā iziet cauri saņem atbalstu, un otrā kabinetā tiks atnests atpakaļ. Arī tā ir lieta, kas šobrīd ir, kas principā būtu jālikvidē, jo tas subjektīvisms nepamatotais. Jo bija vairāki atteikumi, kas bija pretrunā ar likumu. Bet, diemžēl, šobrīd tāda sistēma Latvijā. Mēs tagad nevarēsim izmainīt ierēģinu sastāvu. Kamēr mums nav jumta organizācija, neuzdod jautājumu. Kamēr mēs kā uzatsvišķi, ko neizmēr. Neuzdod jautājumus, kur tu zini, ka nebūs atbildi. Mēs nevaram mainīt fokturu. Bet, labi, mēs to nevaram. Mēs nevaram runāt par lietām, ko mēs nevaram ietekmēt. Ja tu vari aiziet un samainīt fuktu, kā
cilvēku sastāvā. Ok, labi. Es domāju, ka šajā jautājumā gadīs tā ir doma nav slikts apulcēt interesantus vai tos cilvēkus, kas inicē jaunu krājotā savietību veidošanu un ar viņiem savu veidu semināru iziet sākt ar pašiem papīriem. Varbūt, ka tā arī var, bet no, varbūt, ka vajag konkrētās vietās, vai tā ir Smiltene, vai tā ir Māra, vai tā ir CS vai kaut kas, un tad varbūt tā arī runāt, jo sanākot varbūt visiem kopā tā saruna nu, var neiznāk tik individuāli atbilstoši konkrētā reģiona vai teritorijas interesi. Es tā neņemu spriest, bet lielāks eksperts bez šodien ir Ēris. Nē, es saku, mums ir tā problēma, ka nav tā, ir kā te kā vienveidīgā attieksme, līdz ar to mums ir grūti prognozēt, kas kā būs. Un Lietuvas modelī ir tas, ka kā kāds veidojās, ka viņam tuvākā krēza sevi kļūst par viņa kuratoru, jā? Tikai, tas Lietuvas modelis ir pārdomus apie šo lūdzu. Pamata dokuments ir, pārējie dokumenti vēl. Tūkojas. Tūkojas, labi, jā, paldies, Dēļ, viss labi. Bet es pierakstīšu protokolā, tad viens, ko mēs izdarām, mēs ieliekam mājaslapā informāciju par to, ka mums ir pieejami visi dibināšanas dokumentu paraugi. Ko mēs izdarām konkrēti lietu, ko Pēters tad varētu izdarīt? Aicināt, jā, aicināt interesantu grupas pieteikties, jā. Konsultācijām uz pieredzi, jā. Lai nākotnē to gatavojas. Labi. Es kaut par to pašā bija sagaidīgi, ka Ērijas varētu vai valdi atļaut un kas ir. Mēs varam aizliegt Ēriju? Nē, nē, un jauna sēnes pieņemt un ielikt viņu kongresā dažādos jautājumos kaut kādu informāciju par mums. Tas būtu liederīgi. Četri gadu tagad notiek, jā, ļoti notiek mēs man jau liekas, ka kad liederīgāk būtu, ka viņiem to reģionu komiteju tikties. Nu, ja kādam no valsts vai vietē būtu iespējas? Es zinu, ka es kādreiz pašvaldību presē, gan es katrā rakstiņā rakstīju, un šodien man divas trešdaļas visu novada ģimeņu, nu, lauku Aleša ģimeņa ir biedri, ja? Bet neviens nebija tas rakstos, viņš bija izlasījis, nebija piefiksējis, jo viņam tajā brīdī tas nebija svarīgi. Viņš tā, ka viņam svarīgi, viņš, nu jā, viņš... Jā, kur var dabūt? Jā, kur var dabūt, un kāpēc nav zinās, un kāpēc nav informācijas? Jā, labi, paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi varbūt tās? Vai? Jautājumi. Man ir pateicoties, ka ar Kārnim apboliņam esam tajā vietā, Gundars Seidmanis sauc, un vēsturnieks es esmu un tāds brāļdraudzes kustības vadītājs arī dzer. Un tas viens jautājums bija, kas atbildēts, tas pārreģionālais, nu, kā saka, interešu kopība nosacīt, nu, kaut kāds, teiksim, šī mūsu, kas izskaisīt, nu, ne tikai Vidzemē, bet arī Kurzemē, bet, nu, bet tas laikam, tas interešu kopība, tas laikam nav tas prioritārais. Bet cik ir, teiksim, kaut kāds ir ierobežojums, kur tā, nu, no cik cilvēkiem tā biedrība dibinās un... Runa iet par krājas ar sabiedrību. Jā, jā, jā. Tātad krājas ar sabiedrību minimālais biedrs skaits ir 20. Šobrīd ir noņemts teritoriālajiem robežas nost, jā. Tātad faktiski var veidot teritoriālo kaut vai visu Latviju teoretiski, jā. Bet praktiski jau loģiski tam ir jābūt, kur ir pazīstama iespēja piesaistīt cilvēku. Vidzemē un laukos ir jāatrēķinās ar to, ka ir infrastruktūra, ir attālumi, tās ir izmaksas, un tāpēc nevajag kontaktēties ar cilvēkiem, kuriem vienalga būs dārgi izmantot būs pakalpojums, kuras mums nevarēsiet sasniegt. Tā kā ir jā, paši izvēlēties sev iedomu teritoriju un strādājumu. 20 cilvēkus. Un minimālais kapitāls? 2000, pēc jaunajiem noteikumiem 2500 eiro, tātad būs mazāks kapitāls. Varbūt nu, piedāvājums, ja teiksim, tāda valdes īmeņa jautājuma nav, tad varbūt slēdzam oficiāli valdes sēdu, un tad varbūt tas arī kādiem viesiem vēl kādi jautājumi, tad mēs privāti atmosfērā, mēs būs to un varam vēl padiskutēt. Jā, vai valdes lodze grib ir vēl faktors? Jā, vārds lodze. Turpmākā. Paldies. Paldies. Turpmākā sēdu.
Jā, nākamā valdes sēdē. Varbūt tiešām varētu jāatkalendāt. Paldies, Uldi, jā. Septembris sākums, tās pirmās dienas tiek skolu, kas tiek? Trešais, piektais, trešais ir otrs diena. Sabakā skolā jāiet otrajā datumā. Tā pirmā. Mm. Trešais varētu būt labi datumi. Trešais. Otrdien. Tad liekam atkal uz vieniem? Nu, liekam uz vieniem, tā kā par šoreiz, jā. Bet 2000 nevajag